Re! Viss ēters ir te! Lai panāktu ātrāku pastāvīgā žoga izbūvu uz Latvijas-Baltkrievijas un Latvijas-Krievijas robežas procesu organizēšanu, valdība nolēmusi uzticēt valsts akcijas sabiedrībai valsts nekustamā īpašuma. Un valdība lūks Saeimu likumprojektu izskatīt kā steidzamu, tātad divos lasījumos, un turpina Ilja Kozins. Speciāla likumprojekta pieņemšana konkrētam objektam šajā gadījumā žogu izbūvē uz Latvijas-Baltkrievijas un Latvijas-Krievijas robežas nav ierasta prakse. Taču tas ir vajadzīgs solis, lai varētu mazināt administratīvos šķēršļus robežas izbūvē. Tā var piesaistīt kvalificētākus speciālistus projektēšanas un būvniecības projekta vadībai, un tai atšķirībā no valsts pārvaldes iestādēm nav aktuāli atalgojuma ierobežojumi. Tad var piesaistīt arī labākus speciālistus par tirgus cenām. Tā var ātrāk virzīties uz priekšu, var atrisināt visus tehniskus jautājumus, kas rodas procesā. Uzņēmums valsts nekustamie īpašumi būs atbildīgs par būvniecības un projektēšanas organizēšanu. Pēc vajadzības tiks piesaistīti arī apakšu uzņēmēji. Valsts nekustamie īpašumi plāno, ka pie projekta strādās 3 cilvēki – puslodes tāmētājs, iepirkuma speciālists un jurists. Lielākie izaicinājumi ir saistīti ar novēlotu uzņēmumu iesaisti projektā. Faktiski šī ir ceļa izbūve ar žogu un ar dažiem būvniecības elementiem, kā varētu būt kāds tiltiņš, meliorācijas sistēma. Līdz ar to tehniski projekts nav sarežģīti. Sarežģīti ir apstākļi, kādos projekts tiks būvēts, laiks, kādā tas ir jāizbūvē, un nezināmie faktori, kuri mums jāsaprot. Kopumā uz Latvijas-Baltkrievijas robežas plānots izbūvēt pastāvīgu žogu 134 km garumā un 173 km garumā ierīkot robežu joslu. Teritoriju, kas ir nepieciešama robežas infrastruktūras izbūvei, noteiks valsts robežsardze sadarbībā ar nodrošinājumu valsts aģentūru. Robežu joslu atmežos Latvijas valsts meži. Ilja Kozins, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.